Gadiem ilgi PlayStation dominē ar ekskluzīvām spēlēm, taču laiki mainās. Xbox azotē tur savas ievērojamas videospēles, kas var izraisīt zemestrīdes spēļu pasaulē. Kad pirmo reizi redzēju Scorn, sapratu, ka šī iespējams varētu būt visdziļākā un bailīgākā šausmas spēle, kādu jebkad spēlēšu. Atmosfēra ir vienreizēja. Rodas sajūta, ka esi īstā ellē vai vietā, kur pat citplanētieši justos neumulīgi. Dobjas, skaņas un savādas radības. Scorn ir spēle, kam vērš lielu uzmanību un kuru noteikti savā dzīvē uzspēlēšu. Somerville drūmais un interesantais vizuālais noformējums noķer manu uzmanību. Arī tas, ka iepriekšējais projekts Inside Goo cienījams atzinību vārds, ka daļa to nosauca par meistardarbu un šokējošu gabalu. Arī Somerville trailers rada šo mistēriju un sajūtu, ka tajā glabājas noslēpums, kas spēlētēm atvērs mutes vaļā un šokēs. Esmu silti interesēts. Bez vārdiem. Dzimst iespējams viena no visu laiku labākajām kosmosa spēlēm Starfield. Pašlaik spīdošo kronu nes No Man's Sky, taču Starfield var piedāvāt vēl realistiskāk un iespaidīgāk visumu. Informācijas ir visai maz, taču manā izrauga lietas, kas atrodas ārpus planētas Zeme un kas slēpjas tajā lielajā plašumā. Varbūt daži interesants atbildes, kas ir visums un kas ir aiz tā, sniegs Bethesda jaunākais gardarbs. Paldies, ka skatījies. Tiekamies nākamreiz. Atā!